Pēc viņa uzstāšanās viņa obligātajā programmā visa zāle piecēlās kājās, un pēc tam īpaši viņu uzaicināja arī uz paraugu demonstrējumiem. Mēs runājam par nākamo mūsu talantu. Denis Vasiļevs izcīna 7. Vietu Eiropas čempionātā. Abās programmās viņam 6. Vieta. Šogad viņš ir mainījis treneru un trenējis pie leģendārā Stefana Lambiela, divkārtajā pasaules čempiona. Šīs sadarbības sākums nevis tik rožens nav licies, jo Denis tajā laikā pagājušajā rudenī bija zaudējis kaut ko no sevis, no sava rotaļīguma, no azarta, bet šeit izskatās, ka tas Lambiela ceļš tomēr nes panākumus. Protams, līdz šim šādos kadros, ko mēs redzam no šī parauga demonstrējuma, arī šeit mēs redzam šo Lambiela pieskārienu, bet ir jāsalauž, vispirms bijis šis savs jau iepriekšējais lidojums, un kā arī krievu komentētāji teica, tad lai Lambiels taisa un veido iespējams šo zelta puisīti, kas ir Latvijai. Nu, redzēsim. Galvenais ir nepazaudēt sevi. Arī turpmākajos meklējumos, kaut gan četrkāršie lēcieni ir vienkārši nepieciešamība elites līmenī, lai tiešām gūtu augstus panākumus. Mēs ceram un esam pārliecināti, ka līdz olimpiskajām spēlēm, kas ir jau pēc gada, Denisam tas būs pa spēku.